Rīgas Stradiņa Universitātē tu nokļūsti iespējams atvērtākajā mikrokosmosā, kādā tev nācies būt. Iet, darīt, piedalīties, izdziedāt, izdejot, ieurbt zobā un vēsturē. Uzdrīksties, un Rīgas Stradiņa Universitāte tev atvērs durvis uz 21. Gadsimta prasībām atbilstošu izglītību, izcilu un prasīgu pasniedzēju vadībā. Mūsu studenti drošos apstākļos un simulācijā balstītās studijās var noslīpēt savas prasmes, izmantojot gan modernas tehnoloģijas, gan pārbaudītas prakses un metodes. Pasaule mainās, zinātņu robežas saplūst, starpdisciplinaritāte paver jaunus ceļus, radot jaunus izziņas laukus, lai pētītu un izprastu cilvēku un sabiedrību. Tāpēc pētniecība ir daļa no mūsu būtības. Kā Zinātnes ekscelences centrs, mēs ieguldam laiku, spēku un līdzekļus, lai atvērti prāti mūsu auditorijās un laboratorijās meklētu atbildes uz jautājumiem, kas uzlabo dzīvi ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē. Rīgas Stradiņa Universitāte ir vieta, kur satiekas moži, jauneklīgi un nākotnei atvērti prāti no visas pasaules. Šajā starptautiskajā vidē studenti, mācību spēki, zinātnieki un darbinieki veido sabiedrību, kurā atvērtība ir vērtība. Pasaule ir vaļā, un mēs esam tai gatavi. Mūsu nākamā pietura, mēs turpinām mūsu viesistabas pārgājienu, ir Rīgas Stradiņa Universitātes komunikācijas fakultāte. Te tiek kaldināti izcili žurnālisti, multimediju un PR speciālisti, fotogrāfi un psihologi. Un kā šajā laikā aizrīt komunikācijas fakultātes studentu ikdiena, mēs ielūkosimies video. Labrīt visiem, ir jau gandrīz 8. Esmu piecēlusies, uztaisījis mazo rīta workoutiņu un atvijās vien dušāņā sādās klāt ar lekcijām. Labi, tagad es tomēr pārprasīšu. Man ir arī plānotājs, es rakstu lietas plānotājā, bet es to pārsvaru pārrakstu atsevišķi uz lapām, tāpēc, ka šeit arī nav nekad tik daudz vietas, lai sarakstītu visu nepieciešamo, tāpēc es visu pārlieku uz lapas un sarakstīkos man ir kaut kādas tikšanās un tā pie laika intervāliem kaut kādas mazās lietas, kas man ir jādara un tad tā labā sajūta, ka var izsvītrot kaut ko ārāk, to es izdarīšu. Ir pulkstens 12, tikko beidzās šodien paredzētās lekcijas, kas bija pēdējā stilistika un rediģēšana. Uzreiz arī jāizpild mājasdarbi, kas ir uzdotas nākamo nodarbību šajā kursā, jo tas ir tāds mazais tips un tricks, jo parasti, ja to atliek uz vēlāku laiku, mājasdarbi netiek iesniegt vispār, vai par tiem tiek aizmirst. Tāpēc es cenšos vienmēr pēc lekcijām vai nodarbībām uzreiz uzdotos mājasdarbus izpildīt. Pabeidzu savus mājasdarbus un visas ar šo dienu saistītās lietas. Parasti cenšos iziet paskriet vai uztaisīt kādu workoutiņu. Bet tā kā šodien ir ļoti augsts un man bija mazliet slinkums, iznāc mazliet pastaigāties, lai atgriežoties mājās, varētu ievērsties studējušo pašu pārvaldes un darbiņiem. Es šajā gadā esmu komunikācijas virziena vadītāja, tāpēc vakarī tiek veltīti vizuāli materiāli izstrādēji, visādiem video materiāliem, kanvām, postiem, Instagram, Facebookam un tādām lietām. Diemžēl nevaru vēl laikas gultā, vēl ir lietas, kas ir jādara, vēl ir mazliet jāpastrādā. Tūlīt tās būs arī viena tikšanās ar komandas biedriem, ar kuriem es strādāju pie viena projekta. Ar studentiem jāspēj apvienot ir daudz lietas, viņi jābūt daudzpusīgiem. Kā saka, jo vairāk dara, jo vairāk var izdarīt. Jo vairāk daru, jo vairāk var izdarīt. Lūk, šāds studentu ikdienas piemērs un bija video redzams arī sniegstas, tāpēc, ka šis video tapa ilgākā laika periodā un sniegotās dienas vēl no tiem februāra laikiem, bet visā citādi viss ir aktuāli, tā kā studentiem tas allaž ir. Un mums virtuālajā viesistabā šobrīd pievienojas ceļošanas un modes blogere un komunikācijas fakultātes studiju programmas žurnālistika absolvente Signe Mengote. Sveiki, Signe! Sveiki! Kādas ir studijas komunikācijas fakultātē un kā tas tev palīdz tajā, ko tu dari ikdienā?
Komunikācijas fakultātē studijas ir ļoti interesantas, un man tas palīdz tādā ziņā, ka mans darbs ir tiešām mērā saistīts ar komunikāciju. Es esmu žurnāliste un publikāciju veidotāja autore, un es man noteikti ir vārdi visciešākajā nozīmē iemācījis komunicēt, jo tiešām pirms universitātes studiju uzsākšanas es diezgan ļoti baidījos no komunikācijas, no publiskās runas. Varbūt, lai gan man tas interesē, bet man nebija tā pārliecība. Un es droši varu teikt, ka studijas ir iedevušas Stāņu universitātē to vajadzīgo pārliecību un drosmi doties pretī saviem mērķiem. Un noteikti arī ikdienas darbā tas ļoti sasaucās ar visu, ko esmu mācījusies un apgūs. Kas vēl ir tie ieguvumi, labās lietas, kāpēc ir vērts nākt studēt RSU tieši komunikācijas fakultātē? Komunikācijas fakultātē, pirmkārt, man laikam ir jāmina praktiskās iespējas, jo, protams, ir daudz arī teorijas, kas arī ir vajadzīgas, lai pēc tam strukturētu un saprastu, ko, kur, kā pielietot gan pētījumos, gan darbā atkarībā, protams, no šī komunikācijas nozares aspekta. Bet man laikam ir jāmina darbošanās studiju medijā, kur es darbojos praksēs, tur izgāju savu praksi, es biju publikāciju autors portālam. Un tur var darboties gan dažādi. Tu vari būt aizkadrā, kadrā, operators, vari montēt video un tāpat kā es veido šīs publikācijas. Un tas, manuprāt, ir jāizmanto, jo tas iedod tādu izpratni par to, ko tu vēlies un ko tu nevēlies. Man tas iedeva sapratni par to, ka es vēlos rakstīt, ka es vēlos būt tieši tas rakstošais žurnālists un autors un arī manā sociālo tīklu dzīvē tas man palīdz ar aprakstiem un bloga ierakstiem un jā, un es arī gāju uz darbu ar tādu pārliecību, ka es jau zinu, kā notiek redakcijas darbs, jo mums bija arī sapulces, un viss tas iedod tādu pamatu. Tā kā jā, tas arī, man liekas, ir ļoti tieši komunikācijas fakultātē liels bonus, ka ir ne tikai lekcijas, bet arī ārpus lekcijām šī iespēja padarboties praktiski. Kas būtu tavs vēlējums topošajam studentam vai studentei tas iedrošinājums, kāpēc ir vērts spērt soli un to darīt? Studēt vajag, studēt ir forši, tiešām es iesaku, un manuprāt, kāpēc tieši šī universitāte, un ko es arī vienmēr saku, man ir ļoti bieži prasīts, jo cilvēki zina un redz, un es arī dalos ar to, ka esmu Stradiņu universitātes absolvents. Šī man vislabāk ir palicis atmiņā, man ir pirmā studija diena, kas bija tālajā 13. Gadā, bet es to ļoti spilgti atceros, jo es atnācu uz universitāti, un es klausījos lielajā auditorijā pasniedzējos, un viņi mūs dēvēja par kolēģiem. Un man tas likās kaut kas tāds nereāls, ka mūsu jaunos, tikko no vidusskolas soli nākušos studentus, kāds dēvēja par kolēģiem, jo skolā, protams, tas tā nenotika vismaz manā laikā, es nezinu, kā ir tagad. Un es domāju, ka varbūt tā ir formalitāte, varbūt, lai mēs vienkārši tajā brīdī jūtamies labāk, bet vēlāk studiju procesā es sapratu, ka tā nav tikai formalitāte, ka tā ir reāla attieksme. Pasniedzēji atbild rītā, vakarā, savos brīvajos brīžos, pat, protams, kas ir, es neiedrošinu nevienu rakstīt pasniedzēju viņu brīvdienās, bet tas ir pierādījums tam. No pasniedzējiem rūp, un viņi grib, lai students aiziet no šīs iestādes kā labākā sevis versija, un es varu teikt tikai to labāko gan savā ikdienas personīgajā komunikācijā ar līdzcilvēkiem, gan arī darbā, un jā, man liekas, ka visas durvis ir vaļā, un nevajag baidīties no šī procesa. Tas būs diezgan forši, būs arī grūti, es neslēpšu, bet jā, es tam izgāju cauri un es ietu cauri vēlreiz, ja man vajadzētu. Ja es varētu atgriezties laikā, tad es izvēlētos Stradiņu universitāti. Super, paldies par sarunu. Un jā, tātad absolventu vārds ir būtisks šajā gadījumā, arī stāstot par komunikācijas fakultāti. Praktiskā darbošanās un simulācijās balstīta izglītība ir tas, kas raksturo RSU komunikācijas fakultāti. Studentu medijas skaļāki ir vieta, kas ļauj izkopt savas iemaņas kopā ar nozares profesionāļiem. Tātad pašiem savas medijas ir tas, kas mums ir. Noskatīsimies video, pēc kura komunikācijas fakultātes pārstāvji jūs jau gaidīs Zoom istabā, lai runātu par visām detaļām un jums interesējošiem jautājumiem. Skatāmies video. Čau, esam studiju medijā skaļāk. Kādas šeit ir iespējas studentiem izpausties un ko šeit dara? Būtībā studenti medijas darbojas interneta platformā, un tas nozīmē, ka mēs veidojam visu veidu saturu, ko internets ņem pretī.
Tas ir gan audio, gan video, gan fotogrāfijas, gan teksti. Tas nozīmē, ka students ienāk šeit un iemācās no idejas līdz rezultātam, kas kļūst nenormāli populārs internetā. Tieši tā, un mēs arī ne tikai ar audio, bet ar visu pārējo visiem pārējiem produktiem mēģinām darīt tā, lai students zina, kā veidot virsrakstus, kā iepakot stāstu sociālo mediju vajadzībām, lai viņi māk savu stāstu nodot pasaulē. Šeit ir skaņas stūris, es redzu, ka tur mums ir nolikts fotoaparāts gaismas, kas notiek šeit. Jā, nu šeit mums ir iespēja gan fotografēt, gan arī filmēt. Un tas ir tas, ko studenti būtībā šeit dara. Mums notiek šeit gan lekcijas, gan arī individuālais darbs. Studenti pierakstās, nāk un darbojas individuāli. Mēs jau it kā dzīvojam tādā interneta gadsimtā un fotografē, taču it kā māk visi. Kas ir tas īpašais, ko šeit apgūst? Nu, protams, ka visiem šķiet, ka viņi māk fotografēt un arī rakstīt tekstus, bet tad, kad mēs nonākam universitātes vidē, mēs saprotam, ka ir tomēr lietas, kas ir jāiemācās, kaut vai paši ir kompozīcijas pamati un tas, kā veidot stāstu, ja, kā to veidot loģiski, strukturēt un kā to pasniegt. To visu studenti iemācās. Bet tad mēs vērsim viņu mazliet vaļā. Bet galvenais ir elpa. Pieliekam tonīti klāt. Uz augšu. Podcasts šodien ir ārkārtīgi populārs formāts. Vai ir tā, ka studentu medijā nāk arī citu? Nu, visi universitātes studenti ar savām iniciatīvām, ja tādas ir, lai veiktu ierakstus. Jā, tieši tā. Mēs esam ieinteresēti, ka šī tehnika tiek izmantot pilnībā. Un tāpēc mēs esam atvērti, ka nāk arī citi studenti, gatavojas saviem maģistra darbiem, bakalaura darbiem. Ir arī gadījumi, kad pasniedzēji kopā ar studentiem nāk un veido savus produktus. Jā, tā kā mēs esam ļoti ieinteresēti, ka šeit top labs produkts. Ko tu vari ieteikt šajā laikā, kad cilvēks sēž mājās, no studentu mediju skaļā, kas tev pašai šķiet visinteresantākais, varbūt kāds sižets vai podcasts, ko tu pati klausies un ko tu ieteikti citiem? Lai cik jocīgi tas neizklausītos, pēdējā laikā mēs esam sākuši publicēt karantīnas kino sarakstu. Tas ir tikai teksts, bet tas ir tik labi uzrakstīts un tas ir tas, ko es iesaku visiem paskatīties un arī filmas ir ļoti labas. Universitātē to arī podcasts startē Stradiņos un tieši pēc atvērto dienas pasākuma būs jaunais izlaidums. Noteikti iesaku arī to noklausīties. Lūk, tāda mana saruna ar Martu Hercu, kas ir ne tikai fantastisks cilvēks ar bagātu iniciatīvu un enerģiju, bet arī augstas raudzes nozares profesionāli. Līdz ar to mēs tiešām iesakām, ja jums patīk tā mediju lieta, komunikācija lieta, tāda komunikācijas fakultāte ir tā vieta, uz ko jums virzīties. Sveiciens visiem, kas pieslēgušies Rīgas Stradiņu Universitātes komunikācijas fakultātes atvērtajām durvīm. Es gan gribētu to dēvēt par atvērto Zoomu, bet tas ir tas, kā mēs esam pavadījuši šo gadu. Mans vārds ir Karmen Stepanova un es pati arī esmu Rīgas Stradiņu Universitātes studente, studēju žurnālistiku, atgriezos, lai to piebeigtu. Cerams, ka tas šajā gadā arī izdosies. Ir gājis visādi, šis gads ar visiem Zoomiem ir bijis ļoti interesanta pieredze, redzēsim, kā būs tad, kad jūs iestāsieties iekšā, es ceru, ka jums būs pilna klātiena un viss notiks, bet arī šis nav slikts veids, kā mācīties, iegūt informāciju un kā vispār studēt, jo tas nedaudz trenē to, ka tev neviens neieliks mutē ar karoti, kaut ko tev nāksies pašam celties, pieslēgties, neaizmigt lekciju laikā, ieslēgt kameru, ieslēgt mikrofonu un piedalīties, runājot par mani pašu. Esmu ne tikai studente, bet strādāju arī Latvijas radio, gan par producenti, gan par satura veidotā, piemēram, multimediāliem projektiem, reizēm arī vadu ēteru, un tas ir arī viens no tiem tādiem kā iemesliem, kāpēc vispār atgriezties un studēt, lai to darbu varētu darīt kvalitatīvāk, lai tam būtu kaut kāda pievienotā vērtība, nevis tikai es šito zinu, man tas viss sanāks, tāpēc ceru, tas ir tāds
pamudinājums tomēr izvēlēties studēt. Un es arī pati atceros, ka tad, kad es tikko sāku, kad man bija 18 gadi, kas bija ļoti sen, tad nebija divu domu par to, ka es vēlos studēt Rīgas Strēņu universitātē žurnālistiku un nebija iztādes nekādas citas izvēles, bet ir skaidrs tas, ka ir arī citas programmas, kuras tu loģiski vēl šeit studēt, un tas ir arī tas, ar ko mēs šeit iepazīsimies. Iepazīsim komunikācijas fakultātes studiju programmas, un kā pirmo iepazīstināt mūs ar kādu no programmām vai vairākām, es vēlētos aicināt studiju programmu multimediju komunikācija un fotogrāfiju vadītāju Alni Stakli. Paldies, Karmena. Mēs dzirdam. Jā, paldies par iepazīstināšanu. Nu, es esmu ar fotogrāfiju ļoti dažādi saistīts, gan kā fotogrāfijas praktiķis, gan kā arī reizēm rakstošu par fotogrāfiju vai mēdiem un komunikāciju, un reizēm vienkārši domājošu un bieži vien vienkārši tāpat kā ir kurš normāls cilvēks patērējošs attēlus. Nu, lūk, un es, mans uzdevums tā kā būtu iztēloties tomēr, ko jūs... Nu, dargie kolēģi, jūs būsiet mūsu kolēģi, jūs iestāsieties, ko jūs savā vecumposmā vai ko es darītu jūsu vecumposmā, ja man vajadzētu izvēlēties. Un es neesmu maz tik dzirkstošu optimismu pielietas kā Karmens. Es visdrīzāk apsvērtu dažādas iespējas, ne tikai RSU, un, bet tas unikālais laiks, kad viss jūs visi jums, ko jums saka, ka ir tagad milzīgas iespējas, un jūs visi varat uzzināt un apskatīt un sameklēt Google un sociālos medijus, un visi varat dzirdēt televīzijā, rādio, un visi to galā nonāk arī internetā. Patiesībā tas ir šausmīgs sajukuma un informācijas pārbagātības laikmets, un es visdrīzāk būtu apjutis tikpat ļoti kā jūs. Un, ja man kāds pateikt, priekšā es dotos uz dažādiem pētījumiem, datiem, uz izglītības zinātnes ministrijas, piemēram, lapu, un skatītos kaut vai, piemēram, absolventu nodarbinātības datus augstākajā specializācijā, piemēram, tie ir tagad nesen pētījums, bijis es tīri tāds, nu, korektumu pēc nedalos ar datiem, bet jūs to varat sameklēt sociālās zinātnes un komercdzinības tiesības ir salicis kopā, un ir esmu par gan... Absolventi gan ienākumu ziņā apsteidz, piemēram, Latvijas universitāti un vēl dažus mūsu tuvākos konkurentus, gan arī par aptuveni 10% ir vairāk nodarbināti augstākajā specializācija, respektīvi tajā, ko viņi beidz, nevis viņi dodas darīt kaut kādas labas darbus. Nu, tie ir brīnišķīgi dati. Tādu datu ir atrodami vēl un vēl, un tas būtu tas, ko es darītu jūsu vietā. Un nākamais, ko es darītu, es meklētu varbūt kādu cilvēku, kas man šiet kā kuram es gribētu līdzināties ar to, ko es nodarbojos. Nu, ja tā būtu komunikācija vai mēdī vai fotogrāfija, kā es pārstāvu multimediju komunikāciju un fotogrāfijas programmas, nu, tad es meklētu no tās nozares cilvēks, kuru man šiet interesanti, un es skatītos, kur viņi ir mācījušies. Nu, tas būtu tie būtu soļi, ko es veiktu, un nepaļautos uz YouTube un influenceru, varbūt pasaules spozmi, šķietamo spozmi, jo lai orientētos dažā labā YouTube rullītī, kas tur ir vērtīgs un interesants, mums gal galā patiesībā vajadzētu augstāku izglītību, lai mēs spētu sašķirot un paņemt to, kas mums vajadzīgs, nevis to, kas nāk vienkārši. Un varbūt Anda varētu uzklikšanāt, prezent, paldies. Un varbūt tie, kāpēc tie jāmācās būtu, manuprāt, tas būtu, tas, ja jūs interesē komunikācija, tas tā ir viena no tām nu, studiju programmām Latvijā, fotogrāfija un multimediju, kas nu, sabalansēti ļauj apgūt gan lietišķās prasmes, gan akadēmiskās zināšanas, respektīvi jūs gan apgūsiet prasmes praktiski darboties ar dažādu veidu tā saucamiem gadžetiem un fotografēt, filmēt, darboties ar skaņu. Gal galā uzņemties atbildību nopublicēt to publiskajā telpā studentu medijā runā skaļāk, to, ko jūs esat saražojuši, atbildīgi saražojuši, ne jau visu ko. Un gal galā arī apgūsiet pietiekami daudz teorētiskas un akadēmiskas dziļas zināšanas, lai spētu nu, turpināt arī pēc studijām, neslēpsim, tas ir jāmācās visu laiku, lai spētu turpināt pilnveidoties un mācīties. Un ne, es nedomāju, ir formāla izglītība, teiksim, maģistratūra, ko arī ir iespējams tālāk turpināt studijas, bet tieši pašmācības ceļā darboties tālāk, esot jau vainu kā uzņēmējs, vainu kā kāda uzņēmuma darbinieks.
Kas jāzina par mācībām? Man šķiet, jāzina pats galvenais ir tas, ka mācību process ir maksimāli adaptēts tomēr nu, ritmam, lai students varētu procesā apgūt, investēties, precīzāk investēties tajā, ko viņš mācās. Ir moduļu princips, kas nodrošina to, ka jūs apgūstat gan īstos, gan garos studiju kursus. Tas nozīmē to, ka ir studiju kurss, kas ir vienu mēnesi ilgs, un ir studiju kurss, kas ir ilgs visu semestri, tas ir trīs mēnešus. Respektīvi, jūs neizdzīvojat tādu kolektīvu paniku decembrī vai janvārī, tādu saucamo sesijas laiku, kad visi eksāmi ir vienā brīdī. Nē, jūs tā kā veicat patstāvi regulāri dažādu veidu atbildības darbus studiju kursos un eksāmeni notiek tā kā procesā. Tas ir ļoti, manuprāt, atbalstoši studentiem, kas ļauj dziļāk apgūt noteiktus priekšmetus un turpināt darbu atkal pie nākamajiem soļiem un beigt kaut kādu procesu jau, piemēram, oktobrī, novembrī, decembrī. Mēs draudzējamies ar daudzām augstskolām, Verzu tas ir ļoti raksturīgi. Mēs katru gadu mūsu studenti, nu jāatzīst, ka šogad bija izņēmuma gads, bet katru gadu vismaz 11 studenti nonāk Erasmus apmaiņas programmās. Ar ļoti dažādām pieredzēm jāatzīst, gan absolūti priecīgi un sajūsmā, gan arī ar atziņām, ka RSU patiesībā nav ne sliktāka, ne labāka vieta par daudzām greznām vietām ārzemēs. Es domāju, augstākās izglītības vietām. Ja man būtu jāliek, nu tā kā jā, nu šeit ir pārslēdzies slaids ar dažiem, starp citu, mūsu studentu darbi. Tur ir klāt vārds uz vārds arī pieminēts ilustrācijās, kuri ir beiguši kā bakalauru studenti studijas. Ja man būtu jānosauc uzņēmumi, kuros ir bijusi mūsu studenta praksē, nu, tad tie ir praktiski visi nu, vairāk vai mazāk zināmi uzņēmumi Latvijā. Bet nu, tie ir daži vismaz no tiem nosaukt. Tie ir visi lielie mediji, beidzot ar dažādu veidu valsts kapitālu, valsts akciju sabiedrībām un dažādās nozarēs, sākot no radošajām industrijām, beidzot ar ļoti, nu, piemēram, medicīnas dažādiem uzņēmumiem, kuriem vajadzīgi arī komunikācijas cilvēki. Ko es vēl gribētu pieminēt? Es gribētu pieminēt to, ka man laikam jāiepazīstina ar nākamu runātāju. Un te ir pēdējā ilustrācija, te ir pēdējā minūtē. Mēs ļoti mēģinam attīstīties un investēt tieši tehnoloģijās, arī tādās, kas ir ļoti lietišķas un praktiskas un nebūt nav raksturīgas varbūt tādai akadēmiskai videi, kas vairāk varbūt būtu uz pētniecību orientēta. Mēs ļoti labi apzināmies, ka cilvēks, kas nonāk mūsdienu sabiedrībā komunikācijas teritorijā, viņam jābūt cilvēkam orķestrim tā saukt, kurš spēj gan producēt, gan arī runāt, spriest un analizēt un gal galā veikt kādu pētījumu par noteikto nozari. Te ir ilustrācija mūsu studija un daži mūsu studenti. Es ieteiktu paklikšināt un pameklēt viņu vārdus uzvārdus sociālos medijos, paskatīties, ko viņi nodarbojās. Dīvainas sakritības pēc es biju pats par pārsteigumu konstatējis, ka daļa no viņiem ir Austrālijā un Amerikā. Un tur ir vēl vesels bariņš, kas... Es ceru, ka tā nav galīgā tā tendence, kur viņi nonāk. Un starp citu, kāpēc es viņus paņēmu? Tāpēc, ka viņi nodarbojas savā nozarē, respektīvi komunikācijas nozarē. Tā ka, nu, tas viņiem ir ļāvis arī turpināt strādāt, nevis par sētniekiem apkopējām, kā jau parasti ir stereotipiski pieņemts par tiem, kas tur aizbrauc. Parasti, nē, viņi strādā medijos, komunikācijas uzņēmumus un pašiem savi uzņēmumi. Es iepazīstinu ar Annu Pēpiņu. Ja es nemaldos, ceru, ka es neesmu nokļūdījies, kur man tagad jādodas ar Annu Pēpiņu. Viņa ir žurnālistikas programmas vadītāja, un viņa iepazīstinās ar žurnālistiem. Anna, vārds tev. Jā, paldies, Alni. Es izstāstīšu par to, kāpēc ir vērts studēt žurnālistiku un kāpēc ir vērts studēt tieši Rīgas Tradiņu universitātē. Bet pāris vārdos par sevi, tātad mans vārds ir Anna Pēpiņa. Es ne tikai esmu šīs programmas vadītāja, bet joprojām arī strādāju žurnālistikā. Nepieklājīgi teikt, cik daudz gadus, parasti cenšos neteikt, jo tīpaši tie studenti, kas atnāk, sāk galvā rēķināt un nevar saprast, kā tas ir iespējams. Bet nu, tā tas ir. Būtiskākais, ko es varu pateikt, man joprojām
Arī pēc šiem daudziem gadiem ļoti patīk šī profesija, lai gan tajā ir sava garoza un tā varbūt pat nav nemaz tik viegla, bet esmu jau gandrīz vai kļūsi par to cilvēku, kurš var teikt, ka žurnālistika ir mans domāšanas veids un savu reizi varbūt arī pat dzīves veids. Tas, ko man bieži jautā, kāpēc un galvenais, kam ir vērts studēt žurnālistiku? Un tad es parasti atbildu ļoti īsti tiem, kam interesē dzīve un interesē pasauli. Un kam vienmēr gribas redzēt mazlietiņu vairāk, mazlietiņu dziļāk un paurķēties, kas tam lācītim vēderā ir. Un tad, kad man dažkārt saka, bet kāpēc vispār vajag studēt žurnālistiku, ir brīnišķīgi šobrīd bezgal daudz piemēru, kad var kļūt par blogeri, par influenceri, par Instagram zvaigzni, vispār bez jebkādas izglītības, tad es parasti atbildu ļoti īsi. Tad, kad kaut kas notiek pavisam nopietnas, nu, pandēmija vai diemžēl arī beidzamo dienu traģiskie notikumi, tad neviens nemeklē informāciju ne pie influenceriem, ne Instagramā bildītēs, bet ļoti ātri un ļoti veikli mēģina uzklikšķināt ziņas par to, kas noticis no nopietniem ziņu avotiem. Un tie joprojām ir mediji, tradicionālie mediji, un tie joprojām ir žurnālisti, kuriem uzticas un kuru atbildes joprojām gaida. Lūk, tā ir tā būtiskākā atšķirība. Bet kāpēc to darīt ir Sredi universitātē? Es varētu īstenībā daudz un garu stāstīt, bet tā ļoti īsi izējot cauri. Pats pirmais ir tas, ka, manuprāt, šeit atslēgas vārds ir tas, ko Alnis jau minēja, sabalansētība. Šeit ir līdzsvars starp ļoti tādām nopietnām un dziļām teorētiskām studijām un kas ir būtiski. Mūsdienīgām studijām, jo studiju kursi tiek ļoti, nu tā kā, nevis ļoti, bet nemitīgi atjaunoti, skatoties uz aktuālajām mediju pasaules tendencijām, jo, protams, ka šī vide ļoti mainās. Un tāpat laikā saglabājot arī to teorētisko bāzi, kas ir vajadzīga pēc tam, jo šis ir akadēmiskais grāds. Ja jūs varēsiet lepoties, ka jums ir akadēmiskais grāds. Nu, un otrā lieta, ko varētu skaitīt nākamo slaidu, vai es varu palūkt, tas ir mūsu zinošākie pasniedzēji. Un es to nesaku tāpēc, ka tie ir mani kolēģi, man gribētos viņiem kaut kā ļoti komplimentēt, un to arī jums pateiks gan studenti, bet pats galvenais, ka to saka cilvēki, kas ir vispār ārpus fakultātes un ārpus arī universitātes, jo tad, kad televīzijā ir kāda raidījuma vai radio, vai vienalga, kur ir vajadzīgs kompetenta mediju eksperta viedoklis, es gandrīz vienmēr varu sadarīt, ka sakos kāds no mūsu pasniedzējiem, vārdiem, vai nu tas būs profesors Sergejs Kruks, profesors Ainārs Dimants, bet nu visbiežāk tā būs mūsu dekāne, profesora Anda Rožgalne, ar kuru jūs iepazīsties mazliet vēlāk šajā pašā tikšanās reizē, un jāsaka, profesors Rožgalnes viedokli jautā ne tikai žurnālisti, bet arī to gaida arī dažādās saimas un valdības profesionālajās grupās, jo viņa ir daudz grāmatu autori, un viņa arī vada ļoti nopietnus starptautiskus pētījumus par mēdījiem, par sabiedriskā politiskajiem procesiem, kas ir šobrīd notiek arī Rīgas Stradiņu universitātē. Bet to varbūt viņa arī pat vēl vēlāk pastāstīs. Nākamo slaidu lūdzu. Nākamais iemesls ir tas, ka pie mums bez šiem pasniedzējiem, kas ir štata pasniedzēji, bieži vien viesojas arī, nu šobrīd attālinātā formātā, bet tas neko satura ziņā nemaina. Arī to, ko es varētu uzskatīt par mūsu žurnālistikas spožākajām zvaigznēm, turklāt ne tikai Latvijas, bet arī pasaules līmenī. Šeit jūs varbūt ilustrācijās varat arī kādu atpazīt visticamāk, jo šīs ir starptautiski zināmas sejas, kāda piemēram ir Pēters Geste, slavenais latviešu izcelsmes žurnālists, nu, pārējie ir Latvijā, protams, vairāk zināmi, Armands Puču sportžurnālistikas leģenda, pētnieciskā žurnāliste Olga Dragiļeva un lielākās nacionālās izdevniecības vadītājs Anta Anču, viņi visi nāk pie mums ar vieslekcijām. Nav tālākajam.
Nu, mēs ļoti domājam, kā jau es pie tās sabalansētības teicu, lai tā teorija būtu labā līdzsvarā ar praksi un ar praktiskajām iemaņām, kas šajā profesijā, protams, arī ļoti vajadzīga un ko darba vietās, kur aiziet mūsu studenti, ļoti pēc tam novērtē, ja tādas ir. Proti, tam kalpo gan studentu medis, gan arī iespēja tieši doties praksē uz lielākajiem Latvijas medijiem. Tas ir gan Latvijas televīzija, gan Latvijas radio, ir tiepaši jauniešu iecienītais Radio 5, kur mums arī mūsu tikšanās vadītāja Karmenes balss ir dzirdama. Un, protams, arī būtiski ir tas, ka mums ir divas prakses. Tas nozīmē, ka tu vari izmēģināt sevi dažādu veidu medijos, teiksim, vienreiz televīzijā un vienreiz rakstošajā žurnālistikā, un tad tu vari saprast, kas tev labāk patīk vai rakstīt, vai iet ar mikrofonu cilvēkiem runāt, vai video formātā strādāt, kas ir tavs īstais lauciņš. Nu jā, un patiesībā varbūt visu šo slaidu varētu aizvietot ar šo un pateikt, ka vienkārši mūsu absolventi ir vislabākie. Un tad, kad es tiešām bez tādas jokošanas televīzijā vakarā ziņās ieraugu vai no Anitas Bērtulas vai Lauras Vondas seju, es saprotu, ka tie ir cilvēki, kas savu profesionalitāti kaldinājuši studējot šeit. Tad, kad es redzu pārējos, tad es arī atceros, ka šie cilvēki ir gūši labu pamatu izglītību tieši šeit. Nu, patiesībā es varētu vēl arī nākamajā slaidā tikai pieminēšu, jo šeit tiek izdots visvienīgākais, nebūtu pareizi teikt, vienīgais Latvijas drukātais pētnieciskā žurnālistika Inkvizīcija, bet par to būs atsevišķi stāsts, tāpēc es to tikai pieminu un dodu vārdu tālāk, lai nekavētu laiku proti tālāk par savu studiju programmu stāstīs studiju programmas sabiedriskās attiecības vadītāja Diāna Kišķenko. Diāna, lūdzu. Paldies, Anna, un sveicināti. Mani savs Diāna Kišķenko, un esmu šīs programmas ne tikai vadītāja, bet arī absolvente. Šo programmu es absolvēju 15 gadus atpakaļ, un jāsaka, ka nu, tas ir bijis noteikti atspērienu punkts arī manā dzīvē diezgan pamatīgs. Un pirmkārt jau tas, ka ar iegūtajām zināšanām var doties tālāk studēt ārvalstīs, un var arī atgriezties, kā manā gadījumā, un esmu atpakaļ Rīgas Stradiņu universitātē, kurā studēju doktorantūrā. Un savās studijās es devos Erasmus apmaiņā, arī jums būs tāda iespēja, devos uz Sloveniju. Pēc tam mani ceļa aizved uz Nīderlandi, kur es ieguvu maģistra grādu sociālajā antropoloģijā, par kuru, starp citu, arī uzzināju tieši šeit Rīgas Stradiņu universitātē sabiedrisko attiecību programmā. Studijas, protams, ir milzīgs atspēriens arī profesionālajā ziņā, un mani šī izglītība ir aizvedusi gan uz reklāmas aģentūrām šeit pat Latvijā, gan arī uz Eiropas parlamentu. Un, protams, tas ir ļoti svarīgi, tie ir arī draugi, tie ir cilvēki, tas ir cilvēku tīkls, loks, kas jums izveidojas studējot Rīgas Stradiņu universitātē un droši vien jebkur pasaulē. Un varētu šķist, nu, draugi, bet jāsaka, ka tieši caur draugiem un caur to paziņu loku ir iespējams pēc tam tālāk dzīvē tikt pie interesantiem foršiem darbiem, un tas noticis arī ir manā gadījumā. Lūdzu, nākamo slaidu, Ande. Protams, 15 gadu laikā to atspērienu punktu šajā programmā ir kļuvis stipri vairāk nekā tad, kad es studēju, un jāsaka, ka tāpat kā mani kolēģi teica, ka lai gan šī programma ir akadēmiska un jums iegūsiet akadēmisku grādu, tomēr ir ļoti daudz praktisku aspektu šajā programmā. Piemēram, jums būs iespēja iziet praksi, kā Anna teica, divas reizes. Tāpat ir dažādi kursi, kas ir ar praktisku ievirzi, būs vieslekcijas. Tā, piemēram, šajā programmā jūs varēsiet apgūst kursu par digitālo mārketingu ar tādu tiešām praktisku ievirzi. Tālāk, protams, tas, ko jau kolēģi pieminēja, manuprāt, mūsu viens no lielākajiem skaistumiem šajā fakultātē ir studentu medijas. Tā ir brīnišķīga iespēja izmēģināt savus spēkus un dažādos veidos. Un, piemēram, mēs kopā
Es kā programmas vadītāja kopā ar 2. un 3. gada studentiem esam izveidojuši jaunu raidierakstu Latvijā ar nosaukumu K-punkts, kurā mēs meklējam jautājumus un atbildes par cilvēku seksualitāti. Starp citu, kopš pagājušā gada mūs var arī dzirdēt Spotify, Apple podcast un noskatīties arī YouTube. Tā kā, ja jums interesē, kā izskatās reāls tāds pabeigts darbs, kurā ir iesaistījušies studenti, droši dodaties un apskatieties. Lūdzu, nākamo slaidu. Protams, ka šīs praktiskās zināšanas pie mums ienāk arī caur vieslektoriem. Šeit slaidā jūs redzat Jāni Vanagu. Viņš ir atzīts krīzes vadības eksperts un strādā Maksima Latviju kā korporatīvais vadītājs. Un pagājušajā gadā viņš viesojās ar vieslekciju, kurā stāstīja par ārkārtas situācijas vadību. Manuprāt, ganā aktuāla tēma arī šodien. Ja runājam par prakses iespējām, mūsu studentus medī, teikšu tā, jau studiju laikā, un mēs saņemam uzaicinājumu zvanus ēpastus no dažādiem uzņēmumiem, kuriem interesē, kuri vēlas redzēt pie sevis tieši mūsu studentus. Un, protams, ka šeit ir tikai daži no zīmoliem, daži no uzņēmumiem, kuros ir bijuši praksē un kur arī strādā mūsu studenti un absolventi. Nākamo slaidu lūdzu. Nu, protams, manuprāt, daudz skaļāk par jebkuru PowerPoint prezentāciju vai manis teikto, droši vien var teikt mūsu studenti, mūsu absolventi. Un šeit es esmu izcēlusi tikai dažus, tiešām ļoti dažus, un jāsaka, ka mūsu absolventi strādā gan mārketinga, gan sabiedrisko attiecību, gan reklāmas aģentūrās, gan valsts sektorā, komunikācijas jomā. Un mūsu vidū ir influenceri, blogeri, raidierakstu autori. Katrā ziņā nu, šīs iespējas ir daudz dažādas un plašas pēc absolvēšanas. Un šo nelielo prezentāciju es vēlētos noslēgt ar jautājumu mūsu 3. Gada studentei, Rainai Annai Ločmelei, kura paralēli savām studijām jo pirmajā studiju gadā sāka strādāt, un viņa vēl joprojām strādā Latvijas Republikas tiesību sarga birojā. Sveicināt, Raina, vai tu mani redzi un dzirdi? Jā, sveicināti, dzirdu un redzu. Super, prieks tevi redzēt, un es zinu, ka pašlaik ir ļoti saspringts brīdis, jo ir palikuši pēdējie metri līdz bakalaura darba iesniegšanai, bet esam tevi noķēruši un vēlētos tev uzdot jautājumu, kā tev ir gājis, kas tevi visvairāk pārsteidza studējot Rīgas Stradiņu universitātes programmā sabiedriskās attiecības? Jā, nu, jāatzīst šobrīd, kad studēju jau pēdējā studiju gadā, liekas, ka nekas neparasts studiju procesā nav, jo pie visu esmu pieradusi un apradusi. Tomēr, atskatoties uz manu pirmo gadu Rīgas Stradiņu universitātē, mana ikdiena kā studentam noteikti bija krāsaina, bagātīga un aizrautīga. Sākotnēji mani pārsteidza pasniedzēji, kas bija gatavi dalīties ar savu pieredzi un atklātību par dažādām problēmām nozarē arī tajās dienās, kad lekcijas vai semināri notika ļoti vēlu vakarā. Un jāatzīmē, ka arī nereti šie pasniedzēji talkā aicināja vieslektorus, savus jomas ekspertus, kas vēl vairāk papildināja mūsu zināšanas un izpratni par konkrēto tēmu un lika aizdomāties par lietām no citu skatu punkta. Ja man sākotnēji likās, ka augstskolā būs grūtības atrast savu draugu loku, manas domas ātri vien mainījās līdz pirmajam grupu darbam, kad es satiku un satuvinājos ar ļoti foršiem cilvēkiem, kurus noteikti šobrīd varu saukt un uzskatu par saviem tuvākajiem draugiem. Bet galvenokārt es biju pārsteigta, bet nu šobrīd vairs nē, ka studenti var kļūdīties, un tas ir tikai cilvēcīgi un normāli. Paldies! Paldies tev, Raina, un lai izcili uzrakstīts un aizstāvēts bakalaura darbs tuvākajā laikā, un liels paldies arī visiem, kas klausījās un skatījās un uz tikšanos programmā sabiedriskās attiecības. Un tagad virtuālo skatuvi nododu kolēģei Sandrai Mihailovai, kura ir bakalaura studiju programmas psiholoģija vadītāja. Lūdzu. Labdien, mani sauc Sandra Mihailova, esmu praktizējoša psiholoģa. Un tagad dažos vārdos iepazīstināšu ar to, kas jūs sagaida, jūs nākat mācīties psiholoģijas programmu. Kāpēc vispār mācīties psiholoģiju?
Pirmkārt, tādēļ, ja jūs gribat labāk iepazīt sevi, izprast sevi, iepazīt citus cilvēkus, un, jo paralēli visam studiju procesam jums tiek dotas šādas iespējas. Jūs apgūstiet vairākus kursu blokus. Pirmkārt, ir vispār izglītējošie kursi, tad ir vairāki medicīnas kursi, teoretiskie pamatkursi, profesionālās specializācijas kursi, kā arī profesionālās meistarības kursi, kas trenē jums tās kompetences, kas ir vajadzīgas profesionālā darbā. Tālāk, lūdzu. Ja runā par izaugsmes iespējām, tad bakalaura grāds, ko jūs saņemsiet pēc bakalaura programmas, jums neļauj strādāt par psihologu, bet viņas paver iespējas jums turpināt ceļu maģistratūrā. Jo tad, kad jūs esat beiguši bakalauru, jūs, lai kļūtu par psihologu, jums ir jāiet maģistra studijas. Un maģistra studijas beidzot, jums ir iespēja iegūt kvalifikāciju psihologs, kas jums dod atkal iespējas gadu ejot pāraudzības praksē kļūt par certificētu psihologu. Un tad jūs varat beidzot strādāt arī paši. Ja jūs nevēlaties kļūt par psihologu, tad jūs pēc maģistra studijām varat turpināt savas psiholoģijas studijas jau programmā mākslas terapeits un pilnveidoties jau mazliet citā jomā, kas ir saistīts, kas ir tā kā blakus joma psiholoģijai un mākslai. Kā arī psiholoģijas maģistra grāds jums dod iespējas tālāk apgūt dažādas psihoterapijas jomas un kļūt par psihoterapijas speciālistu. Ja jūs interesē akadēmiskā izglītība tālāk, tad pēc maģistra grāda, neskatoties uz to, ka jūs esat beiguši profesionālu programmu un ieguvuši kvalifikāciju, jums ir iespējas studēt arī doktorantūrā. Mācības tiek veidotas tā, ka jūs varat apvienot mācības ar darbu, jo parasti ir kāda brīva diena nedēļā un grafiks ir zināms jau semestra sākumā. Tad, kad kāds kurs beidzas, jums ir eksāmens un līdz ar to nav galā sesijas, kad ir visi eksāmeni vienā nedēļā. Tālāk lūdzu. Jau studiju laikā visi studenti talantīgākie tiek uzaicināti sadarboties ar starptautiskiem projektiem. Mēs iesaistam studentus starptautiskos projektos, kā arī monogrāfiju tapšanā. Un šeit ir vairākas kolektīvās monogrāfijas, kas ir tapušas pateicoties sadarbībai starp docētājiem un studentiem. Labākie absolventi tālāk tiek iesaistīti arī projektos, kuros var saņemt arī labas naudas samaksas. Tālāk es gribu dot vārdu dekānai fakultātes profesorei Andai Rožukalnai. Labdien, es esmu Anda Rožukalne, un man patiešām ir ļoti viegli pēc saviem kolēģiem savilkt kopā, pastāstot, kas ir mūsu fakultāte. Jūs dzirdējāt daudz interesantas informācijas, bet galvenais ir mūsu vērtības. Un tās ir aizrautīgums, atbildība un tiešām prieks strādāt ar studentiem, sevi pilnveidot, un te jūs redzat mūsu fakultātes struktūru, izaugsmes iespējas programmai, tās mēs visu laiku attīstam, pēc bakalaura studijām iespēja mācīties 4 maģistra studiju programmās un veidojam šobrīd jaunu starptautisku studiju programmu mediju un informācijas pratībā, kas parāda, ka mēs visu laiku attīstamies un tiešām cenšamies ne tikai sekot modernajām tendencēm, bet paši tās noteikt gan Latvijas, gan Baltijas mērogā. Un mums ir arī brīnišķīga komunikācijas doktora programma, kurā arī gaidām savus absolventus un mūsu pasniedzēji arī tajā mācās. Kolēģi jau pieminēja, bet mums bija jautājumi, un tāpēc es mēģināju vizualizēt to mūsu stilīgo, unikālo studiju procesu. Te ir redzams viens semestris, kurā jūs vienlaikus mācaties atsevišķu studiju kursus, tad jūs
tātad kārtojat eksāmenu, un jums nav pilnīgas panikas pārņemts vesels mēnesis, kurā ir tikai neskaitām eksāmeni. Jūs varat koncentrēties studijām, nolikt eksāmenu un iet tālāk pilnveidot savas zināšanas, vai doties praksē, vai izvēles kursus, izvēlēties no visā universitātē pieejamiem dažādiem interesantiem kursiem. Un, lai raksturot mūsu vērtības, ir ļoti svarīgi pateikt, ka mēs tas pamatīgums un aizrautīgums balstās sadarbībā ar daudzām universitātēm. Pētniecībā te ir tikai dažas fotogrāfijas no mūsu sadarbības augstskolām, kuras jūs arī jau varēsiet jau pirmā semestra laikā sākt izvēlēties un pavadīt vienu vai divus semestrus pie citās valstīs, tāpat kā satikt citu valstu studentus savās auditorijās. Mums arī ļoti daudz ir apmaiņas studentu, kas atbrauc studēt mūsu programmās. Un, lai saprastu daudz pieminētie pētījumi, tikai paši pēdējie mēs pētījām, tātad mēģinājām saprast, kas notiek pandēmijas laikā, ieguvām konkursā lielisku pētījumu, iespējas intervējām gan dezinformācijas izplatītājs, gan mēģinājām saprast, kā vislabāk stāstīt sabiedrībai par jauniem biedējošiem notikumiem. Mūsu augstskolā ir milzīgi attīstīta inovatīva pētniecības rīku veidošana, viens no tiem ir interneta agresivitātes indeks, kura pamatā ir mākslīgais intelekts, kas seko internet lietotājiem spēja atpazīt to uzvedību un vēl pieminēts šeit viens no starptautiskiem Eiropas komisijas projektiem, kas kopš 2015. Gada mēs analizējam visu mediju un publiskās komunikācijas vidi Latvijā, mēģinam saprast tās veselīgumu vai riskus attīstībai. Bet mūsu galvenā vērtība, protams, mēs nevarētu pastāvēt bez mūsu pasniedzējiem, te jūs redzat izvēlētus atsevišķus pasniedzējus, kas ir mūsu štata darbinieki, tā ir kinokritiķi Dikta Rietuma, starptautiskas sabiedrisko attiecību uzņēmuma Baltic Media Communication vadītāja Vita Savicka, kultūras un komunikācijas profesors Denis Hanaus, Alnis Takli, jūs jau redzējāt, viņš ir viens no starptautiski atpazīstamiem ekspertiem vizuālajā komunikācijā un lielisks autorfotogrāfs, psiholoģijas programmas pārstāv Viktorija Perepjolkina, brīnišķīga pētniece psiholoģijā un arī mūsu kolēģis, sociālais antropologs Klaus Sedlnieks. Bet augšā jūs redzat pašu galveno cilvēku, ko jūs satiksiet saistībā ar studijām, tā ir Dita Liepa, kurai ir divas cepures, un abas tās ir svarīgas, un Dita, es gribu, lai tu pieslēdzies un pasaki, kas ir tās divas cepures. Jā, labdien, nākamie studenti. Jā, esmu fakultātes prodekāne un esmu kā starpposms starp programmu vadītājiem un studentiem. Tā būtu tā viena cepure, palīdzot risināt dažādus ar ikdienas mācībām saistītus jautājumus un arī domājot par to, kā uzlabot studiju procesu ikdienā. Un no šī viedokļa es domāju, ka starp mums veidosies ļoti cieša sadarbība. Un mana otra cepura ir saistīta ar manu, vairāk manu profesionālo darbību, un tā ir tieši mūsdien latviešu valodas lietojums profesionālajā saziņā, publiskajā saziņā. Šī valoda noteikti atšķirs no tās, kādas mācījušies arī skolā, jo publiskajā saziņā ir savi noteikumi, piemēram, tādu vārdu kā infodēmija, informācijas un pandēmijas saplūdenis vai dišpārdoklis vai burbulis tā jaunajā nozīmē, jūs šos vārdus neatradīsit nevienā vārnīcā. Tajā pašā laikā mēs zinām, ka publiskajā saziņā tādus lieto. Nodarbībās mūsdien latviešu valodā jums palīdzēšu saprast, kā publiskā vide ietekmē mūsdien latviešu valodu un varbūt arī pat izvirza tai savus lietošanas nosacījumus. Uz tikšanos!
Paldies, Dita! Mēs ejam tālāk, jo mums ir daudz jautājumu, un tāpēc es pavisam īsi iepazīstināšu arī ar citiem pasniedzējiem. Pasniedzējs Lauris Gundars, atraktīvs, pasniedz scenāriju rakstīšanu visas fakultātes studentiem. Mazliet drūmā sejā Ins Kalniņš, bet viens no slavenākajiem fotožurnālistiem Latvijā, un te es esmu ielikusi viņu pēdējo fotogrāfiju, kas Reuters atzīta par gada fotogrāfiju ar lidojošām vimbām. To jūs varat viņam arī piesakoties sociālajos medijos un saprast tādu starptautisko kontekstu vizuālajai komunikācijai un fotožurnālistikai. Un nobeidzot vēl divas pasniedzējas, kuras jūs satiksiet studiju laikā. Tā ir Elita Račiņa, kas vada digitālā mārketinga, stratēģijas un taktikas kursu sabiedrisko attiecību studentiem, un jūs redzat pēc pasniedzēju sejām, ka mēs izvēlamies tos pašus izcilākos, labākos cilvēkus, kas sev pilnveido gan profesionāli, gan spēj teorētiski sekot līdz savai jomai, un tāda ir arī Renāta Cāne, reklāmas un zīmolvedības marketinga eksperte, kas pasniedz vairākās programmās, arī psiholoģijas programmā. Un pieminētais studentu medijas runā skaļāk, vienīgais un pats lielākais Baltijas valstīs, citu augstskolu pasniedzēju un studenti mūs apskauž, mēs tiešām esam daudz tajā investējuši, un tātad es gribētu pāriet uz jautājumiem, lūkšu uzlikt tātad mūsu video, meklējiet mūsu studentu mediju lapā, skaļāk RSULV, jaunā pētnieciskā žurnālistika rakstus, arī tiklīdz atvērsies kafēnīcas būs žurnāls, pieejams kafēnīcās, lasiet, sekojiet līdz ļoti interesantiem pētījumiem un skatāmies mūsu šī gada numura tēmas video pieteikumu. Mājdzīvnieku pavērošana Latvijā netiek kontrolēta. Mūsu valstī nav neviena normatīvā akta, kas regulētu šo uzņēmēju darbību. Nelegālo pavērotāju ir daudz. Patversmes ir pārpildītas ar nevajadzīgiem dzīvniekiem, bet pavērotāji turpina sapārot kaķus un suņus bez dokumentiem par lielu naudu un pārdot tos kā šķirnes dzīvniekus. Kā atšķirt audzētāju no pavērotāja? Audzētājs atdos mājdzīvnieku citam saimniekam vismaz 2,5 mēnešu vecumā. Turklāt varēs uzrādīt šķirni apliecinošus dokumentus un vecāku obligātās veselības pārbaudes apliecinājumu. Profesionāls audzētājs atdos dzīvnieku tikai ar ciltsrakstiem vai ar līgumu, kuru vēlāk var apmainīt pret ciltsrakstiem klubā, mikročipu un veterināro pasi, kurā atzīmētas veiktās vakcīnas. Mājdzīvnieks nodošanas brīdī ir arī attārpots. Audzētājs parasti ir komunikabls un atsaucīgs. Viņš uzaicinās ciemos un parādīs vecākus un to, kādos apstākļos aug mazuļi. Svarīgi atcerēties, ka ikvienai dzīvei būtnei ir tiesības uz laimīgu un veselīgu dzīvi, neņemot vērā tās izcelsmi, šķirni vai ciltsrakstus. Tātad man ir jādod vārds Karmenai, kura vadīs jautājumu atbilžu sesiju. Mēs centāmies jau atbildēt uz daļu no jautājumiem prezentācijas laikā. Lūdzu, Karmena. Jā, paldies par doto vārdu un runājot par jautājumiem. Viens no jautājumiem, kas tika uzdots vairākas reizes, ir par to, tīri sabiedrisko attiecību programmā, mēs reiz varam gatavoties par to, cik liels ir konkurss iestājoties sabiedrisko attiecību programmā. Es saprotu, ka tas jautājums ir manā virzienā. Jā. Jā, es ir tā, ka programmā tiek dot iespēja ikvienam studentam un atkarībā no tā, cik daudz ir pieteikušies, var tikt veidotas arī, piemēram, divas studiju grupas. Bet, protams, pamatā visam ir pieteikšanās.
pieteikšanās rezultāti un balstoties uz iesniegtajiem dokumentiem. Bet tā mēģinām dot iespēju katram, kas vēlas nākt pie mums. Paldies par atbildi. Vēl mums ir jautājums par psiholoģijas studiju programmu Sandrai Mihailovai tieši. Kāds raizējis par to akreditācijas termiņu un jautā, vai ir jau zināms, vai akreditācija tiks pagarināta, jo šobrīd mājaslapā esot līdz 2. decembrim. Nu, tāpēc, ka tas ir akreditācijas process vienkārši tajā brīdī, kad akreditācija beidzas, sāks jauna akreditācija. Šobrīd dokumenti ir iesniegti un akreditācijas process noritēs. Rezultāti, kad būs, tad arī izmainīsies tas datums. Tas ir vienkārši saistīts ar akreditāciju procesu kā tādu. Jā, viņu paldies. Nedod uz mūžu, viņu dod vienmēr uz kaut kādu laiku. To mēs liekam aiz auss, un šis pat nevar iedomāties, kuru virzienā, jo man šiek uz šo varētu atbildēt varbūt pat visi, vai kaut kādā līdzīgi, kāds no jums noteikti varēs atbildēt. Kāds jautā, ja ir jau iegūts bakalaurs un maģistrs, sajot vēl kādu bakalauru programmu, vai tiek pielīdzināti līdzvērtīgie kursi, tas ir ieskaitīti, lai tie vēlreiz nebūtu jākārto? Jā, es labprāt atbildētu, jo mēs nepaspējām pateikt, ka mums ir arī sadarbība ar koledžām, un tieši tā, ja cilvēks, un tas ir ļoti mūsdienīgi, ka jūs liekat esošai izglītībai klāt jaunu, kādu to, kas interesē vai vajadzīga, un tieši tā, līdzīgie kursi tiek pielīdzināti, tie nav jāapgūst, un tieši tā arī ar vairākām koledžām mums ir vienošanās, ka, ja ir beigta šī koledža, uzreiz var doties pie mums un sākt studijas otrā kursā, un ja nu kāds kurs vēl palicis neapgūts, tad to, teiksim, pacenšoties apgūt, bet tā tad iegūstot vēl vienu gadu un ātrāk tiekot pie diploma. Tā kā jā, droši, un arī bija maģistriem jautājums par to, vai noteikti jābūt komunikācijas izglītība, lai turpinātu komunikācijas maģistros. Nē, mēs uzņemam ar tātad dažādu galvenais, lai ir iegūta augstākā izglītība, un tad studiju sākumā mēs centīsimies pielīdzināt pamatzināšanas, lai varētu turpināt studēt jau padziļināti. Paldies, un tagad vērsīšos pie Aņa Staklis. Kāds jautā, vai iestāšanās laikā programmā multimediju komunikāciju var vai vajag iesniegt portfolio ar saviem darbiem? Nē, nav nepieciešamības, bet ja jūs nodarbojaties, tas ar kaut ko saistītu jau pirms, tas ir baigais plus, man liekas, studiju laikā, un tad jūs daudz vieglāk varbūt iekļaujaties tajā studiju vidē. Bet nē, portfolio neliekst. Un vēl nevajag nemaz slēgt mikrofonu ārā tev, jums kā izpaužas multimediju komunikācijas absolventu darbs pēc studijām? Nodarbinātības jomā vai domāts ir tā kā tas bakalaura darbs šobrīd? Nodarbinātības, izskatās, nodarbinātības. Mēs vairāk par to, ko darīs vai būs ko darīt. Nu, tāpēc es jau nosaucu to izglītības zinātnes ministrijas pētījumu, ka procentāli mēs esam kaut kur 82% studenti, 85, 17-18 gada absolventi nodarbojas jomā ar vidēju atalgojumu virs vidējā, tā kā viņu, nu, tās pašas nozares atalgojumu. Bet nu, mums ir ļoti dažādi tie studenti. Ir tādi, kas atnāk jau ar savu uzņēmumu. Piemēram, Eduards Laķis, kur mēs neielikām prezentāciju, es biju pēdējā labojumā ielicis, bet arī šobrīd aizbrauc uz Austrāliju ar savu uzņēmumu. Viņš gan pirms tam strādāja, gan arī tagad viņam ir savs uzņēmums, un viņš nekad nav bijis tā kā tāds darba ņēmējs tādā tradicionālā formāta, bet ir normāli cilvēki, kas iekļaujas kolektīvā un pēc tam 10 gadus strādā tajā kolektīvā. Nu, tā nodarbinātības spektrs arī ļoti dažāds ir. Sākot no savu uzņēmumu ar modas aksesuāriem, kurus tad arī pats fotografē, filmē, video rullīši un pats komunicē un pats producē arī pašu to produktu visās jomās. Un beidzot ar cilvēkiem, kas strādā komunikācijas jomā, nu, vienkārši normālā uzņēmumā, kurā vajag komunikācijas ekspertu, kur vajag producēt gan sociālajos medijos, gan vienkārši kaut kādus video rullīšus, gan arī vienkārši iekšēja komunikācija nepieciešamo saturu. Nu, tas spektrs ir milzīgs. Es teiktu, viss, kur mēs varam pielikt roku, tā kā, nu, producējot kaut ko vai pētot gal galā, tur tā nodarbinātības iespējas ir. Tāpēc es nevaru nosaukt vienu tādu ļoti striktu virzienu, jo, jā.
Paldies! Un šajā brīdī es varu teikt to, ka mēs jau esam iepazinušies, esam iepazinuši studiju programmas, un līdz ar šo oficiālā daļa ir arī izskanējusi. Protams, ja rodas jautājumi, var rakstīt studiju programmu vadītājiem vai kolēģiem studentu servisu. Visi kontakti ir ērti atrodami www.rsu.lv pie katras studiju programmas. Taču šis nav pilnīgi viss, jo ekrānā šobrīd ir redzams QR kods, un to skanējot jūs nonāksiet pie mums Zoomā, kur visi mēs jūs gaidīsim, lai atbildētu uz jautājumiem, uz kuriem iespējams vēl līdz šim neesat raduši atbildes. Arī čatā ir redzams links, jeb saite, kas ir ievietota, uz tās spiežot arī varat nonākt pie mums Zoomā. Man pašai personīgi bija prieks būt ar jums šeit kopā un šo visu vadīt un izpildīt tādu nelielu gida funkciju, bet ir laiks doties uz nākamo daļu. Tātad QR kods, to varam skanēt ar savu telefonu, vai spiežam uz linku un nākam uz Zoomu, links ir čatā, un vēlreiz paldies visiem un tiekamies komunikācijas fakultātē.